Viedokļi, idejas. Raidījums Krustpunktā. Ar izpratni par būtisko. Studijā Mārija Ansone. Krustpunktā šodien diena, kad iztaujājam amatpersonas, un šoreiz mūsu sarunas temats skars ceļu satiksmes drošību. Daudz jautājumu saistībā ar to atrodas ceļu satiksmes drošības direkcijas pārziņā, un šodien mūsu studijā ir CSDD jaunais vadītājs Aivars Aksēnoks. Labdien! Labdien! Nu, jūs pārņēmāt šo amatu pēc Lukstiņkunga, kurš tur bija vienmēr. Sakiet, jums būs kaut kāds jauns piegājiens, kaut kādas jaunas vēsmas vai vienkārši viss turpināsies? Droši vien ir pirmām kārtām jāsaka, ka pārņemu šo organizāciju nu, tādā visai grūtā laikā. Ja galvenokārt, ja, protams, saistībā ar energo resursu cenu kāpumu, tāpat arī varbūt visām tām sekām, kas ir pēc Covid epidēmijas. Bez tam ir arī tāds pārmaiņu laiks valsts pārvaldē. Nu, kaut vai pavisam vienkārši lieta valdība mainās, ja. Tā kā nepavisam nav tāds viegls laiks un izaicinājumi ir ļoti daudz. Es sākumā nepateicu, bet mums kā parasti izstāvjot amatpersonu šeit ir kolēģi žurnālisti Inese Helmane no Latvijas vēstneša. Sveiki, Inese. Labdien. Atālināti mums pievienojies Acis Jansons no Latvijas avīzes. Sveicināti. Jā. Un klausītāji kā parasti arī var uzdot savus jautājumus, bet nu rakstveidā šoreiz. Mazliet paturpinot par pārmaiņām un dzīves dārdzību, kas skar arī CSDD, jūs jau esat mainījuši tarifus, šos te samaksas, arī pēc valsts kontrolas norādījumiem, lai tie atbilst reālajai situācijai, bet nu, mēs redzam, inflācija turpinās, vai ir sagaidāms un cik drīz ir sagaidāms, ka tas cenrādis mainīsies atkal, cik bieži tas var notikt? Jā, tā ir taisnība. Šī gada rudenī bija izmaiņas daļā no CSDD sniedzamo pakalpojumu cenām. Jāsaka, ka šis process bija ļoti ilgs, patiesībā jau šīs cenu izmaiņas bija sagatavotas gandrīz gada sākumā, ja, un pēc tam tālāk jau likumdošanas procesā, jo cenas apstiprina ministra kabinets, kā ministra kabineta noteikums, tātad process gāja visai ilgi, un jāsaka, pat tās cenas viena daļa jau vairs nav īsti atbilstošas. Bet cenas patiešām izmaiņas tapa veicot detalizētus pašizmaksas aprēķinu, arī tāmējot mūsu izmaksas. Dažas cenas arī palika mazākas. Nu, piemēram, mums pirms gada bija transporta līdzekļa numuru zīmju iepirkums, un šajā iepirkumā mums izdevās panākt mazāku cenu ražotājiem. Ja, līdz ar to mēs arī samazinājam numuru zīmju cenas klientam. Savukārt, tie pakalpojumi, kas saistīti ar darbspēku izmaksām, kvalificētu darbspēku izmaksām, nu, piemēram, transporta līdzekļu vadīšanas eksāmeni, praktiskie braukšanas eksāmeni. Ja? Tātad šīs cenas pieauga atbilstošai pašizmaksai. Kolēģinies. Valdībā, ka 13. septembrī, kad pieņēma šo jauno cenrādi, arī noteica brīvprātīgu reģistrāciju CSDD elektro skūteriem. Cik populāri tas ir reģistrēt elektro skūterus vai piesakās, ja nav neviena? Nē, tā nav, ka nav neviena, bet nav daudz. Nav daudz, faktiski arī nomas uzņēmumi, kas droši vien sastāda vislielāko skaitu. Viņi īpaši nesteidzās ar šo reģistrāciju. Jāsaka, ka brīvprātīgā reģistrācija galvenokārt ir vērsta uz to, lai pasargātu no zādzībām. Tieši tāpat tās kā velosipēdi. Tieši arī šī reģistrācijas kārtība ir tāda pati tā kā velosipēdiem. Nu, kārtīgs saimnieks droši vien ir ieinteresēts piereģistrēt, ja tad velosipēdam vai skrējritenim ir īpaša uzlīme, viņš ir reģistrā un ir daudz mazāk varbūtība, ka viņu nozags vai arī būs iespēja viņu atrast. Šobrīd gan iet runa par to, un bija pat sagatavots arī jau tāds projekts normatīvajiem aktiem, ka skrediteņi, elektroskrediteņi reģistrācija varētu tomēr būt arī obligāta, ja, jo šobrīd nav iespējams veikt viņu civiltiesisko apdrošināšanu, nav iespējams veikt viņu kontrolas ceļa, bet nu droši vien par elektroskrediteņiem tā ir vesela liela un sāpīga tēma. Bet kā jums šķiet, vai ir nepieciešams šī obligātā reģistrācija, nu tīri, lai palielināt atbildību šiem, kas brauc ar šiem skrējieniem. Jā, tieši tā. Tas jau arī ir tas galvenais mērķis, jo šobrīd, nu, droši vien, kad
ik pa laikam ir gadījumi, kad tiek uzbraukts kādam gājējiem, vienkārši noskurinās, viņš paķer savu skreriteni un aizbrauc prom, un tu jau nevar zināt, kas tas tāds bija, un reizēm tie pat ir diezgan nopietni miezes bojājumi gājējiem. Jā, vai arī apskrambāts kāds transporta līdzeklis. Jā. Tātad, ja būtu numura zīme, arī policija būtu iespēja kontrolēt, kā viņi brauc, kurās vietās viņi brauc un kādā ātrumā viņi brauc, gan arī būtu iespēja noteikt šo cilvēku apdrošināšanu. Bet kas te bremzē šo te obligāto? Mums nomainījās parlaments, nomainījās Saima, tātad bija jau sagatavots likuma projekts, bet tas netika paspēts izskatīt. Un, godīgi sakot, tur bija arī daudz citas lietas ar skreritiņiem saistītas, un ne tikai ar skreritiņiem, un tas ir jautājums, kas tomēr būtu varbūt vēlreiz speciālistiem jāizskata un jāapstiprina arī ministra kabinetā. Kolēģi, Ati? Jā. Šeit. Jā, varat uzdot savu jautājumu. Oi, jautājumu daudz, Aivaram. Viena lieta, ko es gribētu pirmo lūgt, viņi jau šodien sākt un turpmāk darba gaitā turpināt. Man šķiet, ka sabiedrībai, pat man kā profesionālam autožurnālistam, nav īsti skaidrs, kādas ir tās funkcijas, par kurām direkcija atbild. Baigi skaidrs vārds, ceļu satiksmes drošības direkcija, tātad visi jautājumi pie direkcijas un pie Aivara Ksenoka. Par ko tad īsti atbild direkcija? Nu, taču ir vēl policija, vēl ir valsts ceļi, kas liek zīmes vai man ļoti gribētos tādu skaidrojumu prioritātēm, kas tad ir galvenie direkcijas uzdevumi un kurus viņi nevar atrisināt, ja nav sadarbības ar visām iesaistītām pusēm. Jā, patiešām tāds ļoti interesants un pilnīgi noteikti nevienā teikuma atbildams jautājums. Sāksim varbūt no tā, ka gan dažādos starptautiskos dokumentos, gan arī mūsu Latvijas plānošanas dokumentos, normatīvos aktos, ir trīs tādas galvenās skaldnes ceļu satiksmes drošībai. Ja, tātad tas ir ceļu satiksmes dalībnieks, tā ir ceļš vai infrastruktūra un transporta līdzeklis. Ja, un tad es varbūt savu šo arī mēģināšu mazlietiņu paskaidrot. Ja mēs runājam par ceļu satiksmes dalībniekiem, īpaši mūsu gadījumā par transporta līdzekļu vadītājiem. Tātad tā laikam ir tā viena no pirmajām ļoti būtiskajām funkcijām, ka mēs, varētu teikt, piešķiram šo kvalifikāciju, ja, piešķiram tiesības. Braukt, pieņemam eksāmens, noformējam dokumentus, izmantojot mūsu transporta līdzekļu un vadītāju reģistru, sekojam arī viņu kā vadītāju gaitai, kad viņam beidzās kādi termiņi, vai viņam ir iziet medicīniskā pārbaude noteiktajā laikā, un tā tālāk. Ja, tāpat arī caur mūsu šo reģistru tiek uzskaitīti arī viņa pārkāpumi, sodu punkti, pārkāpumu uzskaits punkti, piemēram, ja, kas veido viņa tādu tā kā arī lielāku atbildību ja, ar iespējamām sekām. Tātad viss šis, kas saistīts ar vadītāju šādā plāksnē. Mēs nedaram un nekontrolējam vadītājs uz ceļu. Ja, to pilnīgi noteikti dara ceļu policija. Zināmā mērā varbūt vadītājiem liekas, ka mēs to daram, jo viņi saņem no mums paziņojumus par izdarītiem pārkāpumiem. Ja? Un tā ir tā viena joma, ko mēs tiešām šajā kontrolē daram caur jau pieminēto transporta līdzekļu un vadītāju reģistru. Mēs saņemam visu informāciju no tehniskajiem ceļu satiksmes kontrolas līdzekļiem. Ja? Tātad šobrīd no fotoradariem, tuvākajā laikā arī no vidējā ātruma kontrolas aparātiem, tāpat arī plānots, ka būs sarkanās gaismas pārkāpuma kontrola, tātad, un arī par tiem sodiem, kas ir bez vadītāja klātbūtnes par apstāšanās un stāvēšanas noteikumu pārkāpumiem. Tātad visa šī informācija nonāk CSDD reģistrā, mēs apstrādājam, veicam pārbaudi, nosūtam policijai, policija pieņem lēmumu par sodīšanu, un tālāk jau atsūta informācija mums,
un mēs nosūtam vadītājiem par šo te nepieciešamību nomaksāt šo sodu. Tas, protams, netiek sūtīts vēstuļu veidā, ja tas viss ir elektroniski. Bet runājot arī par vadītāju atbildību, ko jūs minējāt kā to šo te, acīm redzot, pirmo prioritāti, klausītājs raksta, braukšanas noteikumu ievērošana ar katru gadu kļūst tikai sliktāka situācija. Rīgā ir drausmīga. Tāpat kā jūs veicat auditus ceļiem, kā organizēt drošu ceļu satiksmi, nu, jūs jau varat arī rekomendēt šo te uzraudzību, nu, lai būtu ne tikai kvalifikācija pietiekoša saņemot tiesības, bet arī motivācija ievērot noteikumus. Kādas būtu rekomendācijas, nu, zinot, ka policijas kapacitāte kāda nu, ir, tāda ir. Tad kas ir tie labākie soļi, lai to izdarītu? Tas, ko es teicu, jau šie tehniskie līdzekļi ir viens no šādiem soļiem. Ja praktiski arī pirmos tehniskos līdzekļus fotoradars arī tika uzticēts CSDD uzstādīt, ja, ko mēs izdarījām un kur joprojām tajās vietās, kur viņi ir ļoti, ļoti disciplinē vadītājs. Un arī pieminētie pārkāpumu uzskaits punkti. Arī tā ir šī te vadītāja atbildība. Bet, protams, ka mēs uz ceļa nu, neiesim vadītājs, nekontrolēsim, bet ir viena cita lieta vēl, kas ir saistībā ar vadītājiem. Vadītāju ir jāaudzina pastāvīgi. Ja gan ne tikai autoskolā pirms eksāmena kārtošanas, tas atkal varbūt ir vēl viena atsevišķa sarunas tēma, bet arī nu, pastāvīgi. Ja, līdz ar to CSDD vēl viena no funkcijām attiecībā par cilvēku. Ir šīs satiksmes drošības kampaņas, ja, kurās mēs pievēršam uzmanību tieši tiem aktuālākajiem satiksmes drošības jautājumiem. Un arī izglītojošie projekti. Jāsaka, izglītojošos projektus mēs vairāk orientējam tiešām uz bērniem, ja, jo tas ir ļoti svarīgi jau ielikt šo izpratni par ceļa satiksmi, šo attieksmi par ceļa satiksmi jau bērnībā sākot jau ar maziem bērniem, tad ar velosipēdu vadītājiem, mopēdu vadītājiem. Ja mums tiek organizēti gan konkursi, gan arī vesela sistēma izveidot, kā skolā iegūt velosipēdu vadītāju apliecību. Ja, tad tas ir tāds otrs liels darbs, kas nav saistīts ar sodīšanu, bet kas saistīts ar izglītošanu. Bet vai šīs kampaņas nes rezultātus, jo tas, ko redz uz ielām, nu, diemžēl tajā brīdī, ka pazūd policisti, tad arī tāda visatļautības sajūta palielinās, un kampaņas īsti tur neko neizdara. Droši vien, ka ir cilvēki, uz kuriem kampaņas nedarbojas. Droši vien, un protams, te ir tā sāpīgākā lieta, kur iespaidot ir visgrūtāk. Tā ir mūsu sabiedrības attieksme pret ceļu satiksmi. Ja? Putībā uz tā ceļa kaut kādā mērā veidojas tās mūsu sabiedrības tāds tā kā spoguls. Ja? Un ļoti bieži, kad tiek mēģināts kādus stingrākus noteikumus pieņemt ja, vai kādus lielākus sodus, tad mēs sastopamies ar ļoti tādu lielu sabiedrības pretestību. Aha, mums atkal grib tikai vairāk naudu paņemt, ja, mums atkal grib tur vairāk kaut ko sliktu tur izdarīt, ja, labāk būvējot labus ceļus ja, un tā tālāk un tā joprojām. Ja. Tā kā, bet es domāju, ka uz saprātīgiem cilvēkiem ja, tomēr arī šīs kampaņas darbojās. Mēs nevaram nekādīgi izmērīt, cik samazinājies tas pārkāpums skaits tajā rezultātā, bet mēs redzam, ka tiešām kampaņas skatās ļoti daudz cilvēku, jo šos skatījumus, ja, šo atpazīstamību, to mēs redzam, ja, un tā ir diezgan aktīva. Jā, bet jūs pats, man liekas, nesen medijos izteicāties, ka ceļu satiksmes noteikumu pārkāpumu nemazinās. Tā ir pēc statistikas? Jā, es nesen runāju tieši par agresīvo braukšanu. Jā. Un nu, tie paši nepatīkamākie pārkāpumi, kur rezultātā ļoti bieži arī notiek ceļu satiksmes negadījumi. Jā, tā tas ir vizuāli, ka šie nemazinās šādu pārkāpumu. Bet interesanti, ka tieši šī gada atpakaļ, 21. Gadā, ceļu policija ļoti aktīvi strādāja uz šādu pārkāpumu fiksēšanu. Jā, gan ar savām 360 grādu automašīnām, gan izmantojot dronus un dažādos citos veidos, un tad tas skaits bija pat lielāks nekā šajā gadā. Ja? Bet tā vizuāli man šķiet, kad to neturpinot, šobrīd tā kā pat sliktāk tā situācija. Nu, es te klausītāju veicāju, vai CSDD skatās arī, nu, tiksim, saikni starp autoskolu, ko autovadītājs ir pabeidzis, un viņa izdarītiem pārkāpumiem pēc tam. Vai jūs skatāties to, un vai šādām skolām, kur nāk ārā daudz pārkāpēju, nevajadzētu atņemt licenci? Tā mums klausītājiem Madara veicā. Nu, tik tālu mēs vēl neesam tikuši, jāsaka godīgi, bet ko mēs darām, mēs pašlaik
veidojam tādu analītisku programmu, ja, kur ļoti ērtā veidā uzskatāmā uz ekrāna ar dažādu vizuālu līdzekļu palīdzību. Mēs varēsim daudz labāk analizēt autoskolu darbu, arī mūsu pašu inspektoru darbu. Un es domāju, ka tas nākamais solis, nu, kāpēc ne? Varbūt arī nākotnē mēs varam sasaistīt ar turpmāko vadītāju uzvedību. Kolēģi Ati, jūsu jautājums? Nu, ja par mācībām, ko tu noliki pirmā vietā, Aivar, tad tur, manuprāt, ir jautājumi ļoti daudz. Man šķiet, ka apmācība ir nepietiekama. Nu, piedodiet, protams, šis prieks ir dārgs, un acīmredot tāpēc braukšanas stundu ir tik maz, cik viņi ir. Neviens, kas saņem licenzi, nav pabraucis kārtīgi pa šoseju ārpus pilsētas. Neviens, nerunāsim par tādām lietām, kā sniegs, grants, Latvijas satiksmē neizbēgams sastāvdaļas nav pabraucis. Kādas ir ieceras šajā jomā? Kā pilnveidot? Kā paplašināt? Varbūt, ka nepietiek ar šo sākotnējo apmācību. Varbūt tomēr jāatgriežas pie domas par papildu apmācību pēc pirmā gada vai tam līdzīgiem paņēmieniem. Kā mēs uzlabosim? Jaunie brauc viss sliktāk. Jā, tas patiešām ir ļoti plašs jautājums, un es pat gandrīz vai teiktu, ka atsevišķi sarunas vērts, ja, jo mēs tikai sākām pašu pirmo mūsu funkciju, bet tas, ka ir jāstrādā ar autoskolām, tas, kad ir jādara diezgan tādas principiālas izmaiņas autoskola darbā, kad jāstrādā arī savādāk ar autoskolu pasniedzējiem. Tur es pilnīgi piekrītu, ja, bet tas nav varbūt tā tik īsā brīdī pastāstāms, jo viena lieta jau ir iemācīt tos noteikumus un iemācīt tos stūrgriezt, ja, un tehniski vadīt automobili, bet man liekas, viss sarežģītākais ir iemācīt to attieksmi pret ceļa satiksmi, un to vajag iemācīt pašā sākumā. Ja, tāpat kā jau sākot ar bērniem, bet arī vadītājiem pašā sākumā. Tā kā varbūt es par to plašāk šobrīd neatbildēšu. Bet tā ir, bet ka tā jaunie ir. Brauc viss sliktāk. Vai jūs veicat analīzi par to, nu, tiksim, kāds stāžs ir izraisīt auto avāriju vaininiekiem? Jā. Un kā tas sadalās, teiksim, es paturpināšu agresīvie braucēji, alkohola lietotāji, nu, apmēram tāpēc arī tiem iemesliem, un kā tas korelē ar vecumu un stāžu? Nu, tur uzreiz ir vairāk jautājumi, bet ja mēs runājam par izraisītiem ceļu satiksmes negadījumiem, tad jā, to pat nesen iznāca kādā citā sakarā skatīties, un pavisam vēl kādu nesenu laiku atpakaļ, jā, bija diezgan liels īpatsvars jauniem vadītājiem, ja nemaldos ap 14%, ja, tad pēdējos pāris gados tas jau bija nokrities līdz kādiem procentiem 7-8, kas vairs neizcēlās faktiski uz pārējo visu. A, tas nozīmē, vadītāju. Ka tomēr tās apmācības ir pilnveidotas? Nu, mēs ļoti, ļoti uz to ceram arī eksāmenos. Mēs cenšamies vairāk veltīt uzmanību reālām iemaņām, ja ne tik daudz, varbūt kaut kādām iemācītām tādām iemaņām. Nu, kaut vai par to pašu eksāmenu pieņemšanu uzreiz ceļu satiksmē un arī figūru izpildu ceļu satiksmē. Nu, jūs droši vien atcerieties, kad bija agrāk sākās vadīšanas eksāmens uz laukumu ar stabiņiem, ja, kur bija jaunais vadītājs iemācījies, ja viņš spogulīti redz trešo stabiņu, tad ir jāgriež stūri un tad jau es tur nokļūšu tur, kur man ir jābūt. Ja. Bet ceļu satiksmē tas pavisam savādāk, ka tur ir reāls automobilis, ka tev jānovērtē attālums, ja tur var iebraukt, nevar iebraukt. Ja. Un tā kā šogad jau faktiski no aprīļa mēneša mēs pieņemam tieši šādā veidā eksāmenus. Tātad visu virzam uz to, lai eksāmens tiktu pieņemts reālāk, tuvāk reālai situācijai. Jums uz ceļiem ir 100 fotoradari. Ja? Augustā tika iepriekšējais uzturētājs tā kā lauza līgumu. Es šobrīd medijos nevarēju atrast ziņu par to, kas šobrīd uzturo. Jums bija iepirkums un cik tas arī maksā. Nu jā, fotoradaru uzturēšanai faktiski ir trīs komponentes. Ja, līdz jūs minētajam līguma laušanas brīdim to visu nodrošināja viens uzņēmums, kas ir šo fotoradaru ražotāju oficiālais pārstāvs un, diemžēl, vienīgais pārstāvs Latvijā. Bet
nu, bija ļoti augstas prasības attiecībā par pakalpojumu cenas palielināšanu, ja, un ko mēs nevarējām izpildīt, un tad arī no viņa puses līgums tika lausts. Un šis pakalpojums sastāv no trīs galvenām komponentēm. Tātad viens ir licence par šo te joslu kontroli, otrs ir fotoradaru verifikācija, kas ir jāveic reizi gadā, un trešais ir par tādu, nu, kā lai to saka, fizisku vai saimniecisku apkalpošanu. Jā, tātad stikliņu tīrīšanu, uzlikšanu, noņemšanu vedot uz verifikāciju vai uz kādiem remonta darbiem. Jā. Tātad par licenci mēs noslēdzām līgumu jau tūlīt pēc iepriekšējā līguma laušanas ar verifikācijas, par verifikāciju ar Nacionālo metroloģijas centru arī vienojāmies. Un pavisam nesen noslēdzās konkurss iepirkuma procedūra par šo tehnisko fotoradaru apkalpošanu, tā kā pārtraukuma nebija un viss šis sekmīgi norisinās. Jā, bet kuru firmu tā būs un cik jūs maksāsiet, jo tas ir dārgs prieks, tā es esmu lasījis? Jā, jāatzīst, ka kopumā par visām trijām komponentēm cena palielinājās, bet galvenokārt uz šīs licences cenas palielināšanas rēķina, ko mēs nekādu nevarējām iespaidot. Mums gan nebija saprotams, kāpēc licences cena palielinājās, ja mums jau visu laiku viņa ir bijusi un tā nav ne mazākā mērā saistīta ar kādiem energo izdevumiem vai darbspēku. Bet, kas attiecās uz pārējām sastāvdaļām, tad par apkalpošanu, nu, es tiešām baidos nosaukt uzņēmumu nosaukumu, jo mums, nu, pirmo reizi viņi strādāja, mums vienkārši neatceros šobrīd. Bet cena ir ļoti pieņemama, saprotama, ja, un nebūtu, nav tik liela adekvāta tiem darbiem, kas jādara šajā apkopē. Bet vienāk palielinājums ir salīdzinot ar augustu, kad iepriekšējais komersants lauza līgumu. Kopējā summa ir palielinājusies, jā, to es nevaru noliegt, bet tas viss ir saskaņots ar ne tikai ar valsts policiju, bet arī ministra kabinets ir apstiprinājis šos maksājumus, jo par šo fotoradaru pakalpojumiem maksā no valsts budžeta caur iekšlietu ministriju. Ja, un mēs visu, ko mēs darām, mēs saskaņojam iepriekš. Kolēģi, Ati? Vai, tik daudz to jautājumu, kā mēs stundas laikā paspēsim. Klau vēl drusku par to apmācību. Tu nepateici par papildu apmācību. Es savu laiku pats biju iesaistījies autoakadēmijas tolaik ļoti populāros kursos, un manuprāt, šī te tiešā skolotāja saskarsme ar potenciālo pārkāpēju vai cietušo un tā tālāk ir daudz efektīgāk nekā šīs kampaņas. Smaga kāja, nu piedod man, nepārkāp ātrumu, nu piedod man, nav, a to panu bija labs. Man patīk brauksi, šī paņēma panu. Jā, bet tad jautājums par papildu apmācību. Jā, vai jūs domājat atbalstīt? Man ļoti patīk, teiksim, ceļa direkcija un biķenieku trasi brīžiem pavērt durvis bezmaksas papildu apmācībai. Vai ir iecerēt kaut kādi atbalsti kaut vai tai pašai vienīgai palikušai drošas braukšanas skolai, lai viņi vairāk tiktu tai publikai klāt acis pret acis? Efekts ir ļoti liels, ja tu dabūni ar cilvēku runāt par drošu braukšanu, tā kā mēs pat labāk mēģinām runāt. Nu jā, šeit ir vairāki veidi, kā šī, nu, pēc apmācība vai kā lai to nosauc, ja, jau esošiem vadītājiem ir iespējama un ko mēs darām. Nu, viena lieta ir sākoties ziemas periodam, tātad ziemas braukšanas apmācība. Protams, kad kopumā var aptvert salīdzinoši nelielu autovadītāju skaitu, bet vismaz tos, kuri grib, ja, kuri grib saprast, kā viņam labāk braukt, kā labāk rīkoties, kādām riepām braukt, ja, mēs varam aptvert un tam arī šogad ir piešķirts ceļa satiksmes drošības padomas finansējums un gan Rīgā, gan arī vairākās citās lielās pilsētās arī sākoties ziemai, tad, ka būs jau ledus un sniegs, tad tiks veikt šāda te bezmaksas apmācība, ja, kurā cilvēkam iedot šīs iemaņas. Bet, kā jau es teicu, tas ir diezgan
neliels skaits. Otra lieta, šīs te pārkāpuma uzskaits punktu sistēmas ietvaros, jā, tad vadītājam ir no sākuma, viņam ir tā kā iespēja veikt šo apmācību un samazināt daļu no šiem pārkāpuma punktiem, vēlāk jau tā kā obligāts pienākums to darīt. Jā, jā to organizē drošas braukšanas skola, un mēs ar drošas braukšanas skolu ļoti labi sadarbojamies īpaši biķerniekos, jā, tad radot ar šo infrastruktūru un ar mūsu attiecīgiem līgumiem iespēju to darīt. Un šī drošas braukšanas skola arī izmanto citas iespējas, ne tikai ar pārkāpējiem, ja, bet arī ar cilvēkiem, kurus tas interesē. Ja. Tā kā varētu šobrīd risināt jautājumu, kad visiem vadītājiem pēc kaut kāda laika ir kāda pārbauda, nu tas acīm redzot ir likumdevēja jautājums un laikam arī gluži tā reāli nebūtu iespējams. Lai gan es varētu tiešām atim piekrist par to, ka transporta līdzekļi jau ļoti ir mainījušies, ja ir nākuši klāt visi šie vadītāji asistenti, ja, kurus daudz vadītāji patiešām arī nemāk īsti lietot. Viena daļa no tādiem ir, kas automātiski palīdz vadītājiem, bet ir tādi, kas arī jāmāk lietot. Ja, un arī satiksme mainās. Tā kā tas, protams, būtu ļoti labi, bet nu, šobrīd tā nav tā īsti mūsu kompetence un arī atbilstoši finansē. Jā, man ir jāatgādina klausītājiem un Latvijas televīzijas skatītājiem, ka šodien kopā ar mums ir CSDD valdes priekšsēdētājs Aivars Aksēnoks, Ines Helman no Latvijas Vēstneša un Ats Jansons no Latvijas Avīzes. Mēs tūlīt turpināsim. Raidījums krustpunktā. Mēs jau šeit runājam par skrēriteņiem un viņu atbildību mums klausītāji jautā par nomas auto, kuri bieži vien iekļūst avārijās un acīm redzot tur ir brauc cilvēki, kuriem nav vai nu pietiekami pieredze, varbūt pat nav pārbaudīts viņu autovadīšanas tiesība esamība. Kas varētu būt labākie pasākumi, lai kontrolētu šo jomu, lai nu, nebraukt ar nomas auto cilvēku, kur to neproti? Nu, tur ir sadarbība ar šiem te nomas uzņēmumiem. Ja mēs pavisam nesen ar vienu no šiem uzņēmumiem vēl tikāmies, viņi pat arī vēl šobrīd neizmanto visas tās iespējas, kas ir. Ja, jo viņiem ir iespēja, ko mēs nodrošinām. Tad kontrolēt šīs vadītāja apliecības, pieslēdzoties mūsu reģistram. Ja mēs attiecīgi vienojamies, piešķiram pieejas tiesības, ja tai informācija, kas viņiem ir nepieciešama un iespēja pārbaudīt, bet cik es zinu, šobrīd viņi ne visi to vēl izmanto. Ja viņi vienkārši fotografē to vadītāja apliecību, tad it kā skatās, vai tā ir nu, it kā atbilstoša apliecība, ja, bet nepārbauda reģistrā. Ja, un tas ir tas, ko pilnīgi noteikti mēs varam piedāvāt un ko var uzlabot. Vēl kas? Tas ir vienīgais no šī te derīgā apliecības pārbaude. Nu, piemēram, es no Lielbritānijas esmu iedzīvotājs, kas paredz pavisam citādāk to satiksmu organizēt, un tagad Latvijā man vai Eiropā man visticamāk būtu ļoti grūti. Nu, tā jau tālāk ir tikai kontrolas ceļa. Tā ir tikai kontrolas ceļa, ja tur mēs laikam no savas puses tā īsti to iespaidot nevaram. Bet, nu, tā principā tas viss ir atkarīgs no tā, nu, es nezinu no tā, vai cilvēks jūtas pats pietiekami labi braucošs, tiesības viņam ir, un tad viss uz priekšu. Vai tur nevar kaut kā ar, es nezinu, to pašu civiltiesisko apdrošināšanu un tādām lietām mēģināt nu, stingrāk? Civiltiesiska apdrošināšana šiem te transporta līdzekļiem visiem ir. Bet, protams. Jā, tas ir pilnīgi, tas pilnīgi ir noteikti. Skaidrs, bet... Un arī viņi no šī te vadītāja, kurš ir... Nu, saņēmis kādu sodu, piemēram, pārkāpumu izdarījis un saņēmis sodu vienalga vai no tehniskajiem līdzekļiem vai policija sodījusi. Ja? Tātad viņi attiecīgi šo sodu piedzen, droši vien, kad vēl ar kaut kādiem lieliem procentiem, ja? Piedzen no šī te vadītāja, jo viņiem ir laba sistēma, kas nodrošina, ka viņi zina, kurā laikā kurš ir braucis. Ja? Un, protams, ka droši vien ir krāpnieki ar kaut kādiem viltotiem dokumentiem vai kā citādi, ja? To ir viņi paši atzīst, ka tā ir, ja? Bet pa lielam viņi to izkontrolē un vadītāji pēc tam tiek sodīti. Tie, kas ir policijas sodījusi arī ar visu sekojošiem tur sodu punktiem, pārkāpumu punktiem, ja, ar tehniskajiem līdzekļiem ar naudas sodiem. Kolēģi, Atī? Ziema nāk. Kā būs ar
tā laikam ir jūsu sadarbības joma, policija un CSDD rīko tehniskās kontroles uz ceļiem. Es pastaigāju, man tāds ieradums ir lielveikala stāvvietās, vienkārši paskatos tos riteņus, ar kuriem mēs tuvojamies ziemai un piedodiet, skatiņš ir baigs, apskati ir reizi gadā, un tad man tur varbūt ir tie attiecīgā brīdī nepieciešamie milimetri, bet pat labam mēs piebraucam pie ziemas ar tādiem riteņiem, ka šīs kontrolas, manuprāt, ir vajadzīgas vairāk nekā fotoradāri. Jā, tieši to mēs arī daram, jo patiešām apskati ir reizi gadā un ir tādi izvēcīgi cilvēki, kur cenšas arī kaut kā pat varbūt aizņemties tās riepas uz to tehnisko apskati. Jā. Bet tāpēc mēs tiešām organizējam šos reidus kopā ar valsts policiju, kur nu, valsts policija, protams, ir galvenā funkcija un tiesības apturēt šos autovadītājus, bet tālāk strādā CSDD speciāla brigāde, kas pie mums ir izveidota, kas tāds mērķi pārbaudas veids. Ja? Tie nav tikai, protams, tas nav tikai riepas. Ja vasarā, piemēram, trokšņa kontrole tiek veikta, ja vai kraus automobīļiem tiek arī dažādu citu defektu pārbauda veikta, bet tieši sākoties ziemas sezonai ir šīs mērķa pārbaudes par riepām. Ja, un tur ir, kam tiek noņemts tehniskās apskates uzlīmes, bet ja šīs riepas ir pavisam jau, nu, vienkārši sakot, nodilušas un neatbilstošas, tad līdz pat tam, kad tiek noņemt numuru zīmu un tikai pēc tam var atgūt un tiesības braukt ar šo automobīlu, kad ir iziet atkal tehniskā apskata. Par apskatēm runājot, nākamgad ir jābeidz publiskajam iepirkumam par tehniskās apskates veikšanu. Kā tur veicās un ar ko ir jārēķinās autovadītājiem, autoīpašniekiem, tad, kad būs brīvajā tirgu aizgājis šis te... Jā, tehniskās apskates pakalpojumu sniegšanas iepirkums beigsies nākamā gada februārī. Tātad pieteikuma iesniegšanas termiņš, kurš ir pietiekami ilgs, tātad veselu pusgadu uzņēmējiem ir iespēja rēķināt savas izmaksas, iespējas gatavot dokumentus, lai varētu iesniegt šos savus pieteikumus. Tehniskā specifikācija arī ir ļoti liela un apjomīga. Ja pirms tam, vēl pavisam nesen CSDD bija nu, kā dalībnieks šajos tehniskās apskates uzņēmumos, kas veids tehniskās apskates, un mēs varējām ļoti iespaidot, kā uzņēmumi veids tehnisko apskatu, lai uzlabotu kvalitāti, kontrolētu kvalitāti, ja nodrošinātu kādas prasības, arī ļoti stingri vērsties par to, ja tur rindas ir uz tehniskajām apskatēm un tā tālāk. Ja. Tad pēc šī iepirkuma mums būs tikai līguma attiecības ar šiem pakalpojumu sniedzējiem, tāpēc bija ļoti liels un apjomīgs darbs, lai visas iespējamās situācijas, gan tehniskās prasības, gan juridiskās prasības, visu noformulētu šajā iepirkuma dokumentācijā. Ja? Nu, mēs ceram, ka tā rezultātā, konkurences rezultātā patiešām būs šo te pakalpojumu uzlabojumu. Mēs esam arī ielikuši jau pašā iepirkumā šādas prasības. Nu, piemēram, Rīgā, jā, mēs redzam, ka Rīgas tehniskās apskates stacijā bieži vien veidojās pietiekami liels rindas gaidīšanas laiks. Protams, klientiem ir arī iespējas, kā izvairīties no tā, bet jebkurā gadījumā kapacitāte ir nepietiekoša. Ja? Un kamēr tika gatavota visa šī iepirkuma dokumentācija, kas aizņem pietiekoši ilgu laiku, tur bija ar valdības lēmumu iepriekš jau koncepciju apstiprināt, tikmēr nebija iespējas arī esošajiem šiem pakalpojumu sniedzējiem veikt kādus paplašināšanas vai uzlabošanas darbus. Līdz ar to kapacitāte nepietiek. Un Rīgā ir arī iepirkumā paredzēta jauna, tātad otrā Daugavas krastā, jauna liela tehniskās apskates stacija. Ja, protams, būs kāds laiks, kamēr uzvarētājs viņu vēl uzbūvēs, izveidos, palaidīs, ja, kur ir maksimālais laiks noteikts 2 gadi. Ja. Ir arī uzlabojumi un prasības arī visur citur Latvijā tehniskās apskates stacijā. Bet, nu, principā, nu, cilvēki ir pieraduši pie tā, ka tur un tur pie CSDD atrodas tās apskašu vietas, tad tagad parādīsies jaunas, un tās var mainīties, teiksim, atkarībā no iepirkumiem, jo skaidrs, ka
nebūs jau tā, ka kurā katrā garāžā var iziet apskati, bet, nu, cik, teiksim, stabilas tās vietas. Tā kā jūs minējāt, ka Rīgā parādīsies otrā krastā vēl kāda. Jā, tas tāds ļoti pareizs jautājums no jūsu puses. Jo vienu brīdi mums bija tāds no atsevišķām valsts institūcijām tāds spiediens, ka vajag tehnisko apskati atļaut darīt jebkurā autoservisā. Jā. Nu, es tagad varbūt neanalizēšu, bet tam patiešām ir ļoti daudz riski. Ļoti daudz riski, un tad pilnīgi savādāk vēsturiski būtu jābūt bijis risinātam tam jautājumam. Tāpēc prasības iepirkumai noteikts, lai varētu veikt akreditāciju pietiekoši augstas. Bet uz šo iepirkumu brīdi tehniskās apskates stacijai nav jābūt gatavai. Ja, līdz ar to arī pilnīgi citi spēlētāji var ienākt šajā tirgu, var ienākt ar labu projektu, ar labu šo te, aprēķinu, ar skaidru redzējumu, kā viņi to veiks. Un nu, nav tādu, ne mums tiesību, ne arī tāda vēlēšanās bija, lai būtu tieši blakus mūsu nodaļām. Mūsu klienta apkalpošanas centri. Protams, ka tas ir ļoti ērti. Bet tad, ja apskates stacija būs citā vietā, jebkurā gadījumā tā funkcija, kas ir no CSDD puses, tātad veikt iepriekšēju dokumentu pārbaudu pirms apskates, ja, šīs te kontrolas, nu, kā jūs ziniet, nodokļu nomaksa, ja, soda nomaksa, pārbaude reģistrā un tam līdzīgi. Ja, tātad arī jaunajā tehniskās apskates stacijai tā būs citā vietā, CSDD nodrošinās arī šo pakalpojumu. Jā, bet kurā vietā Daugavas labajā krastā, tātad, kur tā atradīsies? Jā, nu to mēs nevaram zināt. To izvēlēsies uzvarētājs. Faktiski viens tāds izņēmums ir nu, piemēram, mūsu kravas tehniskās apskates stacija, kur gan ēka, gan visa tā infrastruktūra ir mums piedaroša, ja, un mēs tajā vietā piedāvājam, nu, kurš piedāvā labāk piedāvājumu strādāt tajā vietā. Bet par citām vietām ir šī tā pretendenta tiesība izvēlēties piemēru, vietu. Tur atkal ir virkna nosacījumu, ja piebraukšana, iespēja tajā vietā veikt šādu te Jā, bet biznesu. Kam piederēs tā jaunā stacija? Tiem pašiem iepirkumu uzvarētājiem jeb CSDD? Kas maksās? Nu, divi dažādi jautājumi. Tātad stacijas piederēs šo pakalpojumu sniedzējiem, bet viņiem maksās nevis klienti un nevarēs būt arī kāds dažādas cenas no šo tehnisko apskašu stāciju puses, jo projām klients maksās pēc ministra kabineta noteiktās cenas CSDD kontā, un mēs savukārt atbilstoši mūsu līgumiem norēķinamies ar šo te pakalpojumu sniedzējiem. Varbūt tas būs tā mazliet sarežģīti, es tāpēc vienkārši pamēģināšu paskaidrot, ka tehniskā apskate nav tikai tā fiziskā pārbauda automobīliem. Ja, kā jau es teicu, tur ir dažādu juridisku lietu pārbauda pirms tam, ja, tad sodi, nodokļi, reģistrs un tā tālāk. Ja, un šī te fiziskā apskate, protams, kaut arī lielākā, bet ir viena sastāvdaļa, un to mēs pērkam no pakalpojumu. Bet, principā, tas nozīmē, ka nekāds tirgus īsti nav atvērts, jo, ja ministra kabinets nosaka cenrādi, tad tas arī ir cenrādes viens visiem un nevar cerēt, ka kāds varbūt piedāvā izdevīgi. Gluži tā nav, jo katrs pretendents, mums pavisam 33 lotes Latvijā sadalīts reģionāli, katrā ir atsevišķs konkurss un var uzvarēt arī dažādi šie te pakalpojumi sniedzēji, un viņi katrs savu cenu noteiks, nu uzvarēs labākā cena. Pēc tam, izrēķinot, kāds ir apjoms katrā no šiem te reģioniem, tiks izrēķināta vidējā katras kategorijas transporta līdzekļa cena, mūsu uzraudzības pakalpojumi, un tad arī ministra kabinets noteiks šo cenu. Tas nozīmē, ka pakalpojumu sniedzējiem pakalpojumu cenas varēs atšķirties, bet klientiem būs vienalga, vai viņš iet Ludzā, vai viņš iet Rīgā. Mm-hmm. Mums likās ļoti netaisnīgi, tāpēc vien, ka Ludzā ir mazs, nu es piemēram saku Ludzā, ja, ir mazs apgrozījums tehniskajās apskatēs, ka tāpēc Ludzā būtu cilvēkiem jāmaksā trīs reizes vairāk par apskatu nekā, piemēram, Rīgā, kur ir ļoti liels apgrozījums un mazāk pašizmaksa. Ja. Tā kā līdz ar to mums likās ļoti svarīgi nodrošināt šo klienta vienlīdzību visā valstī. Kolēģi, Atim. Vēl vienu no 100 jautājumiem lūdzu. Jā. Klau, manuprāt, iedarbīgāk par kampaņām ar smagām kājām, iedarbīgāk par, iespējams, pat iedarbīgāk par
par papildus apmācībām, kuras vienalga būs lokā ierobežotas, tie būs 100, nekad nebūs 300 tūkstoši, kā mums ir autovadītāji. Būtu, ja masu medijos parādītos avāriju analīze, kuras mums nav vispār. Mums ir valsts policijas ziņojumi par to, ka smagi cietušie tādu tādu, iebrauc pretējā virzienu joslā sadūrās, vairāk nav ne vārda. Mediji nav spējīgi finansiāla apstākļa dēļ veikt šo darbu. Valsts ceļi man šķiet pirms pāris gadiem kaut kādu tādu blici nodibināja, bet ar nekas tur iedzīgs neiznāca, kurš varētu. Es saprotu, ja ir cietušie, tad ir krimināla lieta, kuras izmeklēšana ir noslēpums. Ja? To laikam nevar. Bet kaut kādā veidā rādīt, kāpēc tad viņš iebrauc te pretējā joslā. Kāpēc viņš nevarēja savākties vai to pašu riepu dēļ, vai kurš varētu uzņemties iniciatīvu Latvijā palīdzēt medijiem šajā ziņā? Es domāju, ka šeit netik svarīgi būtu palīdzēt medijiem un to parādīt, lai gan es to arī nenoliedzu, cik vispār analizēt šos smagos satiksmes negadījumus. Un tas ir viens jautājums, ko patiešām gribam strādāt un koordinēt savu darbu kopā gan ar Latvijas valsts ceļiem, gan ar valsts policiju. Tiešām veikt analīzi. Policija fiksē. Viņiem ļoti daudz parametru, tur ir vesela noteikta kārtība, ja, ko viņi fiksē pie ceļu satiksmes negadījuma. Bet vai vienmēr tas palīdz noteikt tiešām to reālo iemeslu? Ja mēs redzam, ja skatāmies iemeslu, tad iemeslu statistiku, ja, tad lielākā daļa ir neievēroja drošo braukšanas ātrumu. Un tas patiesībā neizsaka tajā brīdī neko, vai tur bija lielāka infrastruktūras vaina, kur varēja kaut ko uzlabot, vai tas bija kāda laika apstākļa, vai tas bija kāda vadītāja nesagatavotība, vai kas cits. Jā. Bet no ātruma ievērošana jau vienmēr ir saistīta ar, ja ir slikta infrastruktūra, tā tad nevajag braukt uz to maksimālo atļauto. Nu, tiksim, ātrums jau jā, parasti bet, ir tas jā, bet, iemestis. Bet katrā negadījumā, es jau tikai varbūt kādu piemēru minu, bet katrā negadījumā, kā Atis ļoti pareizi atzīmē, jā, ir tiešām nu, iemesls vai parasti iemesli, ja, kas ir vēl kādi vairāki, un ja mēs skatāmies jau pēc statistikas, ka tieši tie iemesli, tie reālie iemesli ir daudz, nu tad uz to arī strādājam. Bet šeit ir jautājums par visu to institūciju sadarbību, kas strādā ceļu satiksmes jomā. Un te kaut kur turpinās pirmais jautājums par to, kurš par ko ir atbildīgs. Ja? Tad tas arī ir viens no maniem mērķiem tiešām tikties ar pastāvīgi strādāt kopā ar šīm pārējām institūcijām, ko es esmu uzsācis šo un arī plānots vairākas tikšanās. Tas ir gan ar Latvijas valsts ceļiem, gan ar valsts policiju, gan ar pašvaldību, lielo pašvaldību, vismaz vadītājiem. Ja? Tā kā to es esmu jau uzsācis un tas ir viens no tā, ko mēs varbūt tiešām gribētu darīt savādāk to, ko jūs sākumā jautājāt. Klausītājs vaicā, kad Latvijā varētu tāpat kā Lietuvā vidējā ātruma mērierīces būtu ne tikai uz lielajiem ceļiem, bet arī uz zemākas nozīmes ceļiem. Nu, droši vien jāsāk ir ar šiem tomēr lielākas nozīmes ceļiem, ja, kur satiksmes intensitāte ir lielāka, kur arī varbūt notiek vairāk un smagāk ceļu satiksmes negadījumi. Šie tehniskie līdzekļi pēc tāda principa arī jau galvenokārt tiek uzstādīti. Arī tad, kad pirmie fotoradari, ko mēs CSDD uzstādījām, arī tika izvērtēts, kurās vietās notiek negadījumi, kurās vietās tajā punktā vajag samazināt braukšanas ātrumu. Vidējā ātruma kontrolas radari tajā ziņā ir labāki. Viņa aptver vairākus kilometrus, ja, kurā tas ātrums tiek ierobežots. Un es domāju, ka tas pat nav tik ļoti noteikts, ka tas ir tikai šie lielie ceļi. Tas varētu būt arī vietējais nozīmes ceļi, ja mēs redzam, ka tur tiešām notiek daudz avārijas un liela satiksmes intensitāte. Bet nu, vidējā ātruma radaru uzstādīšana ir uzticējusi valdība Latvijas valsts ceļiem. Es gribēju mazliet par citu tematu vēl pavaicāt par ārvalstnieku automašīnām. Viena lieta ir ukraiņu automašīnas, mēs redzam diezgan daudz, kuras te kādu laiku braukā. Vai viņiem ir kaut kāda cita noteikta?
noteikumi, kurā brīdī nu, stājas spēkā tur tā īpašā samaksa vai jāpāreģistrē, vai attiecībā uz Ukrainas automašīnu turētājiem ir kaut kas cits. Jo nav noslēpums, ka nu, tas ir dārgi un ne visi var atļauties. Jā, Ukrainas automobīļiem ir garāks šis termiņš, kad viņi var uzturēties Latvijā ar savām automašīnām, nereģistrējot Latvijā. Jā. Garāks cik? Tad pēc viena gada jā, viņiem ir jāveic šī reģistrācija, bet nelaime ir tā, ka to nemaz tā īsti nevar izkontrolēt, jo uz robežu netiek fiksēts, kad automašīna šķērso robežu. Jā, tad robežā tiek fiksēts un arī pat ne Latvijas, bet Eiropas Savienības robežā tiek fiksēts, kad cilvēks ir iebraucis ja, no trešajām valstīm. Bet es pilnīgi piekrītu, kad te ir nu, divas puses. Ja viena puse mēs it kā nākam pretī mūsu ukraiņu cilvēkiem, ukraiņu draugiem, un viņi brauc, bet te pašā laikā gan ar Ukrainas numuriem, gan ar Krievijas numuriem, kas ļoti daudz pašlaik, Baltkrievijas numuriem, tad trešo valstu numuriem ļoti daudz arī ignorē ceļu satiksmes prasības. Ja? Viņi zina, ka pie fotoradara viņu īsti neko nevarēs piefiksēt, jo nav jau kam aizsūtīt. Ja? Nav kam aizsūtīt. Tāpēc par to ir kopā ar likuma devēju jādomā un kaut kādai kontrolē ir jābūt tomēr arī un uzskaitē par šiem automobiļiem šeit pie mums Latvijā. Cik bieži tiek piefiksēti tie dīvainie numuri, kas atgādina Krievijas numurus? Es domāju, ka ļoti reti. Tas bija tāds unikāls gadījums, ko tiešām žurnālisti bija atraduši un fiksējuši. Un, nu, tas ir no tās sērijas, ka meliem ir izskājis, jā, jo tāds numurs nav pazīstams, gan jau policija viņu turēs, un viņam jau nav arī atbilstoši dokumenti tam numuram. Jā, un šobrīd arī Saeima izdarīja grozījumus likumā nosakot atbildību par viltot numuru lietošanu. Es gribēju pajautāt mazliet no citu tēmu par valsts atbalstu elektroauto. Vai jūs jūtat, kad vairāk reģistrē? Tātad vidē labvēlīgākus automašīnas? Nu, šis skaits palielinās. Palielinās diezgan strauji. Protams, gribētos varbūt arī straujāk. Nu, ja nemaldos, tas bija jā, no šī gada sākuma, kad valsts arī noteica atbalstu. Jā, naudas izteiksmē iegādājoties šādas automobīļas. Jā, skaits pieaug. Mēs redzējām arī pēc elektrouzlādes pieauguma šajā vasarā. Bet mazliet to droši vien bremzē elektroenerģijas cenas pieaugums. Ja pirms tam bija ļoti lēti, iznāca vairākas reizes lētāk nekā braukt ar fosilo degvielu, tad šobrīd, tad, kad elektroenerģijas cena kļuva vislielākā augusta beigās, ja, septembra sākumā, tad uzlādes cena faktiski jau kaut kur pielīdzinājās dīzeļdegvielas cenai. Šobrīd atkal ir ievērojami mazāk. Nu, tā ir vēl viena lieta, ko es gribēju paskaidrot. Ja ilgu laiku tā cena bija nemainīga un vadītāji tika pat par elektrību dotēti, tad šobrīd ir pie uzlādes ir pakalpojuma cena un ir biržas cena degvielai. Ja, tāpēc viņi arī katru mēnesi mainās. Jā, bet CSDD arī uztur ātrās uzlādes staciju tīklu. Jums ir 70 stacijas visā Latvijā. Un kā jūs redzat, tur ir kaut kāda noslodze, kaut kas mainījies, nu mazāk izmantot? Nu jau mums ir 139 stacijas. 139, nu tad es esmu paņēmis. Jā, tas bija mēs pakāpeniski viņas uzstādījām. Jā, bet jautājums bija, vai jūs redzat tām elektroenerģijas cenām vai mazāk izmanto, ja izmanto tik pat, nu, cik izdevīgi tas cilvēkam ir? Nu, augustā bija ļoti liels pieaugums. Ļoti liels pieaugums bija mūsu uzlādes stacijās, jo kā jau es teicu, ilgi vilkās šī cenas apstiprināšana un iznāca tā, ka mājās lādējot visu nakti automobilu no rozetes. Cena bija augstāka nekā mums pusstundas laikā ātrās uzlādes stacijā, ja, un tāpēc ļoti pieauga uzlāžu skaits. Protams, tad, kad cena palielinājās un arī varbūt iestājās rudens un mazāk citu valstu braucēji pie mums, ja, tad atkal ir nedaudz samazinājies, bet skaits ir visai liels. Protams, viņš ļoti atšķirās Rīgā, pie Rīgā vai arī kādos attālākos rajonos, jo arī elektroautomobīļu skaits ir tuvāk Rīga ir ievērojami lielāks. Vēl paspēsim vienu klausītāju jautājumu, par ko mēs jau pirms raidījuma mazliet runājām. Klausītājs rakstā ar katru gadu palielinās rindas uz tehnisko apskatu, un viņš oktobrī ir gaidījis 6 stundas Rīgā.
Viņš vaicā, kad tiks palielināta tehniskās apskates jauda. Es vēl papildināšu, vai ar to, ka parādīsies šie te papildus pakalpojumu sniedzēji, ir doma, ka varētu samazināties rindas. Jā, pilnīgi noteikti, ja, jo tā otra stacija ir paredzēta kā minimums ar 8 tehniskās apskates līnijām, ja, kas būs ļoti liels iespējas. Jo tās rindas galvenokārt tieši ir Rīgā. Ja, ārpus Rīgas viņas ir daudz mazāk. Nu, šobrīd tiešām, ko es aicinātu autovadītājs izmantot to iespēju, lai negaidītu tur uz vietas tās 6 stundas. Ja. Jo mēs tiešām nodrošinam katru dienu tehnisko apskati. Ja. Varbūt pat arī iznāk ilgāk pagaidīt, bet nav tā kā varbūt daudzām citām iestādēm, kur, lai saņemtu pakalpojumu, tev ir mēnesi iepriekš jāpierakstās. Mums arī ir pieraksta iespēja, ja, bet tā arī diezgan tiek uz priekšu aizpildīt samērā daudz. Bet es jau iepriekš izstāstīju, ja, kad ir iespēja gan izmantājot aplikāciju, gan paņemot attālināt kārtas numuriņu, tad ir iespējas kā savu laiku ekonomēt. Bet kādēļ tās rindas vispār veidojās? Tā, nu, tas bieži vien ir tāda lēcienveidīga. Jā, tā ir. Un, reizēm mēs to varam saprast, kāpēc, reizēm nē. Nu, rindas parasti veidojās pirms kaut kādām izmaiņām. Ja, piemēram, pirms tās riepu maiņas brīža, ja, tad ir situācijas, kad izveidojās rindas. Mums savukārt pilnīgi nesaprotam iemeslu pēc tas, par ko arī runās, septembris, oktobris sākums, ļoti daudz cilvēki sāka braukt uz apskati priekšlaikus. Nu, jūs jau droši vien ziniet, ja, ka katram veicot tehnisku apskati, nozīmēts datums, līdz kuram viņam ir jāiziet tehniska apskati, un parasti jau tajā datumā uz to tam cilvēki arī brauc. Šajā rudenī neskāpēc sāka braukt vairākus mēnešus uz priekšu, kuriem beidzās apskati decembrī, pat nākamā gadā janvārī sāka braukt laicīgi. Varbūt tas saistīts ir ar to, ka cilvēki nu, bažījās, vai viņiem būs pietiekami līdzekļi apkurs sezonas laikā, ja, un kad mēģināja braukt ātrāk, tas bija vēl viens iemesls, kāpēc arī šī nevienmērība parādījās. Un tā nevienmērība jau arī ir tā problēma, kāpēc tās rindas reizēm ir. Jo, lai rindas nebūtu nevienā brīdī, tai kapacitātei jābūt ir vairākas reizes lielākai, un tad arī cenas attiecīgi pieaugs. Un jūs minējāt Rīgā, ka tiks palielināta kapacitāte, bet ārpus Rīgas tās stacijas skaits arī palielināsies? Stacijas skaits palielināsies nedaudz, ir atsevišķas vietas, kur palielināsies līniju skaits, bet stacijas jaunas pēc šī te iepirkuma ir paredzētas Smiltenē un Līvānos. Līdz ar to tehniskās apskates stacijas pilnībā atbildīs šai te Latvijas teritoriālās attīstības plānam, tātad 2030. Ja? Un tā kā tur ir teritoriālais iedalījums, tāpat tās arī būs tehnisko apskaču stācijas. Bet nu nebūs tā, ka tur milzīgs birums desmitiem vairāk nekā pirms tā. Ja būtu tiešām vesels birums, tad arī tā cena attiecīgi pieaugtu ļoti, ļoti būtiski. Jā, un es ar to arī teikšu paldies. Šodien kopā ar mums bija ceļu satiksmes drošības direkcijas valdes priekšsēdētājs Aivars Aksenoks, arī žurnālisti Ines Helmane no Latvijas Vēstnieša, Acis Jansons no Latvijas Avīzes. Rīt krustpunktā piekdiena, kad mēs kopā ar žurnālistiem apspriežam nedēļas aktualitātes, nu, protams, sāksim atkal ar valdību. Sākumā tā kā gāja diezgan raitā valdības veidošana, tagad viss ir, kā premjers pateica, iespolējis, neiet uz priekšu, domāsim tad kopā ar žurnālistiem, kāds varētu izvērsties. Būs jārunā arī par Daugavpils mēra izteikumiem, par Krimas piederību, kas ir izpelnījušies, arī drošības dienesta interesi. Būs arī citas aktualitātes, noteikti pievērsīsimies tam, kas notiek Ukrainā. Bet raidījums šodien izskan, raidījuma producenti Revi Junām, studijā bija Māri Jansona. Atkārtojumā mūs klausieties pēc 9 vakarā vai arī jebkad internetā sev ērtā laikā. Visu labi, tiekamies arī rīt. Fakti, viedokļi, idejas. Raidījums krustpunktā ar izpratni par būtisko.